Tā vienīgais, ja grib melns seis dabūt, to vēl pēc saula. Rasmiņ, mīļā, nāc lūdzu pie mums! Rasmiņ! Te arī ir vīrieši. Piedalies ar vīrieši. Ēdam dzīvu labdībiņu kaladu, kaladu. Ziemassvētku vakarā ir kaladu, kaladu. Ēdam dzīvu labdībiņu kaladu, kaladu. Vecas sievas nemīžoja kaladu, kaladu. Jaunas meitas netikušas kaladu, kaladu. Vecas sievas nemīžoja kaladu, kaladu. Jaunas meitas netikušas kaladu, kaladu. Kas tā ir pa labībiņu? Kvieši vai mieži? Rūdzi. Miežu. Rūdzi? Rūdzi. Miežu. Es domāju, ka tā... Kāds māsīņa dzīvoties ziema svētu vakarā. Būs pupiņas, būs zirnīši, būs dzūdziņas jukurītis. Būs pupiņas, būs zirnīši, būs dzūdziņas jukurītis. Pasa dziedi vālēlīgi, kaut savādi māsīņā. Pasa dziedi vālēlīgi, ar savādi māsīņā. Ir bītīte pādziedāja ziema svētku vakarā. Ir bītīte pādziedāja ziema svētku vakarā.
dienā Latvijas no augstākiem spēkiem Latviešu biedrībai. Tas ir varētu pulcēties vai labi kaut. Un palīdzēt Latviju tautai atgūt savu varenu. Vietas skaista, nevajag atdot dārzeļiem. Ķīnieši. Viena lūdzu kalna. Tikai paliek mūs pašiem. Lai mums pašiem paliek. Šī mums tēvkuļi, ko mēs apkopsim, ko mēs stādīsim, biķirbīšus, salātiņus. Es visiem saku, visvieglāk audzēt biķirbi un kapuču. Un tu uzvajag visiem audzēt, kā viņi ļoti veselīgi ir. Un maz darbos. Jā. Un skaisti skatās. Tik 10 sēkliņas ieliet vienā lapu paudzes. Man bija 3 un 13 ķirbi. Un vienu? Man galvo, katrs sēkli tik pa vienam, bet tu pa trim jātikt. Un es man bija tāda... Labāk tu to nepiemini. Ķirbi, kas ir sēkli ķirbi. Un viņi izgāja. Es varu savēju šitie rūtēs, tad es esmu kaurāt, tad jūs ir priedi, tikai ir šķirbis man ir. Un pēc tam, kad tā zem tā lakā, nevar redzēt, viņš ir tā, ka ir šķirbis. Un priedi ir un kirbis ausi. Un tas atāds? Jā, manā pašā dārzā. No manā dārzā tu būs uzreiz. Vīda raža no zemē. Nē, nu vispār es jums varu pateikt, te pēc gara ļoti audzināja audzēju šitos kāpuķus. Ļoti labi. Lai to! Kāpēc mūs? Leid savu sudu!
Dibinēšanas ģimenes pirmā saiešana ir atklāta. Tāpēc, ka mums vajadzēja, kad nodibināja Latvijas Republiku, tad bija satversmes tēvi. Mums ir arī mātes. Tad ar tēvi un mātes, tad ir ģimene. Tātad mēs esam izlēmuši, Lucavu salas neatkarība būs. Lucavu salas republikas ceļš, Lucavu salas republikas dibināšana ir uzsākts. Jā! Pirmais lēmums šodien ir izskanējis. Birdien. Huu! Huu! Tas bija labāk, ja? Nu, mums ir jānāk te biežāk un jātrenēja. Oh.